bija ļoti interesanti un mazliet tā dīvaini no sākuma. Mums pirms filmēšanas lika tikai iejusties tajā, tajā laikmetā. Un tieši dienā pirms man bija tāds mazliet satraukums. Kā, es nezinu, kāda bija tad. Droši vien tad bija vēl trakāk, bet bija tāda. Tāda jocīga sajūta. Tāda, nu, tas kaut kamā lielā arī tagad jau. Tad es pat nevaru iedomāties, kā jūtās tie cilvēki, ka viņi tiešām caur visu Baltiju sastājās. Ka mēs jau tikai pa to šoseis gabaliņu jau jūtāmies ļoti lieli, tā teikt. Un tas bija, nu, tiešām Latvijai un visai Baltijai tāds ļoti liels notikums. Nu jā, nu, tas bija ļoti kaut kas nebijis un kaut kas milzīgs. Un kaut kas pat varbūt sirreāls, ka tiešām tik daudz cilvēki sadevās rokās. Un vēl ir tas, kā varēja organizēt, kā tik daudz cilvēki, tikai caur rādio un kas stāsta viens otram. Jā, caur sarunām. Caur sarunām tikai, jā, principā. Es domāju, ka ar Baltijas ceļu cilvēki ļoti stipri. Es saņēmu enerģiju no tā, ka, nu, ka mēs varam. Ka var visi kopā. Ka tas ir iespējams un ka, ja viss sadodas rokās, ka tad var izdarīt lielas lietas. Es domāju, ka tas svarīgākais varētu būt, ka ir ļoti, ļoti grib, tad var. Arī šodien, ja grib, tad var. Jā.